Tomēr, manuprāt, interesantākais jaunums ir plug-in versija, vai patiesībā divas versijas, kas ar elektrību spēs nobraukt vairāk nekā 100 km. Par šo varētu būt lielāka interese tiem, kam ir iespēja lādēt automašīnu mājās, jo tagad ar lādējamo hibrīdu var nobraukt līdz 120 km ar elektrību vien. Baterijas kapacitāte, salīdzinot ar iepriekšējo modeli, ir gandrīz divkāršojusies. Uzlādes ātrums arī ir lielāks, un pirmo reizi ir iespēja izmantot arī ātru uzlādi. Jaudīgākā Formentor spraudņa tipa hibrīda jauda ir 272 zirgspēki. Neatkarīgi no dzinēja veida pilnveidot arī Formentor kabīne. Pirmām kārtām jau lielāks multimēdiju centra ekrāns. Tāpat tās arī materiāli, kas tagad daudzās vietās uz tausti, ir patīkamāki un, es teiktu, tādi jau premium sajūtas. Tomēr, manuprāt, pats labākais sīkums, ko tagad Cupra ir izlabojusi, turpmāk klimata un arī skaļuma regulēšanas šie slaideri tumšā diennakts laikā beidzot būs izgaismoti. Paralēli ļoti daudziem atjauninājumiem un lietām, kas tagad jaunajā Cupra, Formentor un arī Leon parādīsies, manuprāt, interesantākais jaunums vai revolūcija ir tā, ka melomāniem būs pavisam jauna audio sistēma. Proti, Audio Beats sistēmas vietā Cupra ir noslēgusi vienošanos ar Sennheiser, kas turpmāk piegādās labu audio sistēmu gan Leon, gan Formentor vajadzībām.